Esiet sveicināti RTV skatītāji Latvijas ziņās 9. Ar ziņām studijā Solvita Stara un par ko tad šovakar stāstīsim. Protestējot pret reformu ar smago tehniku bloķē tranzīti ielu Strenčos. Neskaidrības par projektu finansēšanu pēc administratīvi teritoriālās reformas. Limbažu novads vienalga kādā konfigurācijā viņš būtu, ka viņš tomēr ir nedalāms. Un noslēgsies Meža Mackeviču lokāla plānojuma apspriešana. Ziņās īsumā jau vēstījām, ka šodien ar lauksaimniecības un mežsaimniecības smago tehniku Strenču, Beverīnas un Burtnieku novada iedzīvotāji bloķēja tranzītielu un sapulcē pauda nostāju par pievienošanu Valmierai. Iedzīvotāji pauda savu viedokli par administratīvi teritoriālo reformu, kas paredz šīs pašvaldības iekļaut Valkas novadā, pret ko tās kategoriski iebilstu jo uzskata, ka visa ekonomiskā un sabiedriskā dzīve ir saistīta ar Valmieru. Protesta akcijā klāt bija arī Vidzemes televīzija. Tagad decembrī pirmo reizi uzzinājām, kad veidojas ar, no, arī no sociāliem tīkliem, ja, ka uzzinājām to, kad Valkas novada doma lēmus par to, ja pie viņi nedabūs naukšēnas rūjienu, tad varētu būt tāds alternatīvais modelis, ka varētu būt ēvele, ja, un trikāta. Un tad mēs iedzīvotāji, šeit ir viens, jāsaka, Vitauts arī, kas zvanīja un teica, nu, kad jārīkojās ir, ja, ka kaut kas jādara. Ja. Un tad mēs rakstījām vēstuli, ja, administratīvi teritoriālās reformas komisijai un vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai. 290 iedzīvotāji no 470 vispār, ja mēs savācām tik ātri parakstus un aizsūtījām uz komisiju, un viņi vēl varēja mūsu vēstuli ņemt vērā 11. februārī, tad, kad viņi izskatīja mūsu jautājumu. Bet redzat, kādu mēs atbildi saņēmām. Kas ir atbildē? Atbildē ir formāla atbilde, vairāk apraksta, vēstulu saņemšanas gaitu, bet viens teikums ir pateicamies par jūsu iniciatīvu un darām jums zināmu, ka komisijas locekļi tika informēti par jūsu iesniegumo pausto viedokli. Tā kā jau tikai tika informēti, nevis mūsu viedoklis tika ņemts vērā. Ja? Ēvalmīja Valmiera un par Ēvals attīstību Valmieras novadā mēs. Attiesmi ļoti slikti ir. Tautas domas netiek vērā ņemtas. Pēc šīs akcijas ņems vērā? Ticat? Mēs ticam un ceram. Protams, ka ir aizvainojums, nu, bet tas nav tā, ka mēs būtu pret Strenču novadu, mēs tepat blakus dzīvojam, visi braukā Valkas Milteni, Strenču, Valmieru, visi jau mēs tepat vien esam kopā nojā. Bet kā tad jūs redzat, teiksim, to attīstību Valkai šī situācijā? Es domāju, ka viņiem būtu jāpiešķir kaut kāds savs status, ka tā ir pierobežas pilsēta, pierobežas zona. Kā jūs varat komentēt šo situāciju, ņemot vērā, ka konkrēti šeit Strenču novadā šī protesta akcija noteikti jau otru reizi? Nu, jāteic, ka ministrijas piedāvātās variants, ko atbalstīja arī valdība attiecībā Strenču novadu un Valkas novadu, bija apvienotās Valkas novads, kur ietilp Strenču, Valkas, Rūjienus un Nakšēnu novadi, kas saskanēja ar to, ka mēs veidojam novadus ap attīstības centriem. Bet, nu, protams, likumprojekta izskatīšanas gaitā Saimā deputāti ir tie, kam ir tiesības gan iesniegt priekšlikumus, gan arī tos pēc tam vērtēt. Un līdz ar to attiecībā uz Valkas novadu tika iesniegts priekšlikumus attiecībā uz šiem diviem pagastiem un Strenču novadu. Tas tika arī apstiprināts un ministrijas piedāvājums norādīts. Līdz ar to, protams, deputātiem tādas tiesības ir. Gaidīsim, kas notiks debatēs Saimē un kāds būs galvēmums. Bet tā, vispārīgi skatoties, ņemot vairāk ir rīt protesta akcijas lielās paredzētas plānotas, nu tā ir tāda iedzīvotāja uzņēmēja nostājas paušana? Nu, protams, un iedzīvotāja uzņēmēja un visas sabiedrības grupas arī ir, tām ir tiesības to darīt, un tās ir laipni aicināts to darīt, arī kāds savs viedoklis, tad to arī paust. Bet, nu, deputāta ziņā, protams, ir cik daudz, cik lielā mērā to šobrīd ņemt vērā. Ministrijai ietekmēt kaut ko? Ministrija šobrīd ir likumprojekta nodevusi izskatīšanai Saimai. Savus priekšlikumus esam jau par teritorijām tieši pauduši. Līdz ar to šobrīd visi deputāti rokās. Limbažu novadas Kultas ciemā noslēgumam tuvojas multifunkcionālā centra būvniecība. Pat labam tur būvnieki veic vēl pēdējos darbus un jau drīzumā gaidāma centra atklāšana. Bet ņemot vairāk, ka Kultas pagastu ir paredzēts pievienot plānotajam Salkarsta novadam, pašvaldība norāda, centra būvniecībai tomēr ir izlietot arī Limbažu novada iedzīvotāja nauda. Līdz ar to nav skaidrības, kurai no vietvarām tad turpmāk būs jāturpina šī projekta realizācija. Un plašāk stāsta Vidzemes televīzija.
Skultes multifunkcionālajā centrā plānots ierīkot bibliotēku ar nelielu bērnu stūrīti, kā arī telpu uzņēmējiem, kur rīkot seminārus un dažādas tikšanās. Centrs uzcelts vietā, kur iepriekš bija nodēdzis veikals un tam apkārt degradēta teritorija. Pirms 2 gadiem to iegādājās pašvaldība un apzinot vietējo iedzīvotāju vēlmes, sāka centra būvniecību. Domājot par turismu attīstību, gan arī par klientu, teiksim, dažādu dokumentu pieņemšanu un tādām lietām, tad būs arī klientu apkalpošanas speciālists, kurš atbildēs gan par turismu jautājumiem, gan arī par varēs šeit iesniegt dokumentus un palīdzēt cilvēkiem tik galā jautājumiem, pie kuriem parasti vēršās pašvaldībā. Jau aprīļa pirmajās dienās multifunkcionālais centrs varētu vērt durvis pirmajiem apmeklētājiem. Projekts tiek īstenots lauku atbalsta dienesta līderu programmā un tā kopējās izmaksas ir nepilni 330 000 eiro, no kuriem aptuveni 150 000 ir Limbažu novada pašvaldības finansējums. Atbilstoši administratīvi teritoriālās reformas komisijas piedāvājumam Skultes pagastu plāno atdalīt no Limbažu novada un pievienot Saulkrastu novadam. Tomēr līdz šim nav izdevies rast skaidrību, kā tas var ietekmēt projektu tālāko gaitu, ņemot vērā, ka tas īstenos ne tikai par novada iedzīvotāju, bet arī ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Limbažu novads vienalga kādā konfigurācijā viņš būtu, ka viņš tomēr ir nedalāms, jo tas, kas ir kopš 2009. Gada šeit Skultes pagastā ieguldīts, un tas ir kopējais viss Limbažu novada finansējums, tas nav tikai Skultes pagasta iedzīvotāja ieguldījums, bet tas ir gan Limbažu pilsētas, gan Pāles, gan Viļķenes pagasta iedzīvotāja kopējais ieguldījums šīs teritorijas attīstībā. Mēs jau šos te lielos projektus plānojam, ņemot vērā visus novada ienākums. Un pat labam neviens īstā korekti nevar izskaidrot, kas notiks tālāk. Limbažu novada pašvaldībā piebilst, ka līdz šim neviens no vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un administratīvu teritoriālās reformas komisijas pārstāvjiem nav spējis atbildēt, kāpēc novada šķelšanās tiks dalīt šādi projekti. Arī multifunkcionālā centra būvu uzņēmums IA Dakstiņu jumti vadītājs Andrejs Babrāns uzskata, ka tas, kā šobrīd norisinās teritoriālā reforma, nav pareizi, jo netiek uzklausīts vietējo iedzīvotāju viedoklis un vēlmes. Vairāk šobrīd arī tieši uztraucās uzņēmēji un tiepaši zemnieki. Iedzīvotājs parasties varbūt pat tik daudz to neizjutīs, viņam mums vienalga, kam viņš maksās nodokļus. Bet mums attīstībai. Es domāju, tas būs ļoti, jo nav šobrīd ekonomiskā pamatojuma, kāpēc vajag apvienot tikai tāpēc, lai būtu Saulkrastu novads. Es domāju, ka tas ir tikai kādam, kuram vajag silts vietas. Ņemot vērā, ka joprojām ir daudz neskaidrību par reformas gaitu, arī Limbažu novada iedzīvotāji rīt piedalīsies kopējā protesta akcijā. Elīna Upīte, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Publiskā apspriešana par militārā poligona Meža Mackeviči lokālplānojumu ir noslēgusies, un tajā pavisam piedalījās vairāk nekā 12 000 iedzīvotāju. Lielākā daļa gan ir pret poligonu kā tādu, kā arī neatbalsta tā gaidāmo paplašināšanos, taču saņemta arī vairāki konstruktīvi priekšlikumi. Turmāk visi iesniegumi tiks vērtēti un Daugavpils novada dome, kā arī aizsardzības ministrija, tomēr cer rast risinājumus, lai visas iesaistītās puses būtu apmierinātas. Emocionāli izteikumi, kas mies ar konkrētiem ieteikumiem un iebildumiem. Tā tiek raksturota iedzīvotāju nostāja par militārā poligona Meža Mackeviči lokālu plānojumu un paplašināšanās iecerēm. Noslēdzoties sabiedriskajai apspriešanai saņemti teju 190 iesniegumi un līdz ar sapulcēs uzklausītajiem iedzīvotājiem kopumā apspriešanā piedalījās 12 374 cilvēki. Tas ir līdz šim skaitliskā ziņā unikāls gadījums Daugavpils novadā. Šī situācija parādīja to, ka varbūt mums tieši par maz tās informācijas, ko dara aizsardzības ministri, kāda veida viņa aizsargā. Lielākā daļa iedzīvotāju pauduši, ka neatbalsta poligona esamību vispār, kur nu vēl tā paplašināšanu. Precīzāki dati gan vēl tiks pētīti, pamatā izteiktas bažas par ceļu stāvokli, kā arī trokšņiem. Kur būs ceļi, kā to šķiersot, vai varēs mēs šī strādi turpināt, vai tas nebūs bīstami. Būs ļoti liels tās sarežģīts process visu to atšķirot, izvērtēt un novizēt tai atbilstošai institūcijai. Babolis ciemā sastaptī iedzīvotāji apzinās, ka militāri poligoni ir vajadzīgi un cer, ka tiks rasti visām pusēm piemēroti risinājumi.
Lieli helikopteri, orzemi, ka parlidava. Tot jau sasatrūkamies, ne? Pīradam, piemēr, mūsu parasti. Nu, jī tik pīklojīgi, jī daža brauc, pamoja rūku mūs, ja? Trūkšņus es sajušu, kodrā ziņā daudz, daudz mozok, neko. Varbūt tī, kas tivok tam visam dzēvoja. Ir par, un ir, es saprotu, tūs, kuri klīdz pret. Jo, nu, naietiebas tas radies. Izstrādāt un apstiprināt lokālu plānojumu militāriem poligonam Meža Mackeviči nepieciešams tieši tādēļ, lai teritorijai būtu savi skaņas izolācijas, apbūves un drošības noteikumi, kā arī pēc iespējas ātrāk varētu uzsākt karavīru dzīvošanas un treniņu apstākļu uzlabošanu. To vidū paredzot arī darbus, lai mazinātu trokšņus, kas jau kā vienā no iepriekšējiem sižetiem vēstījām, visvairāk ietekmē to iedzīvotāju ikdienu, kas dzīvo vien pārsimts metru attālumā no poligona. Ir nepieciešams vienkārši uzbēst augstākus vaļus, kas arī iespaidos to, ka trokšņu līmenis samazināsies. Ir nepieciešams uzbūvēt kazarumu, tur tiltu uz izbūru un ceši tiks sakārtots, lai vairāk nebrauktu cauri tai vietsētai, bet lai izmantotu ceļus, kas iet ārpus apdzīvotās vietas. Tomēr tā kā iesniegumos nav norādītas precīzas pozīcijas par vai pret lokālu plānojumu, laiku aizņems konkrētu problēmu jautājumu izkristalizēšana. Daugavpils novada dūme turpmāk izskatās visus īsnāgumus, ir dūstūs autorim atbildis. Tot tiks lemts par to, vai lokālu plānojumu apstiprinot, pilnveidot vai noraidēt. Process var ilgt pat vairokus mēnešus. Ausmas Prukte Andrejs Mažāns, Latgales reģionālo televīzija. Un ziņu turpinājumā vēl skatieties. Latvijas pašvaldību savienībai bažas par reģionālo biznesa inkubatoru nākotni. Izmaiņas augstākās izglītības modelī rada bažas par jūrniecības koledžu nākotni. Apzinoties biznesa inkubatoru nozīmi uzņēmējdarbības attīstībā reģionos, Latvijas pašvaldību savienība jau kopš pagājušā gada ar ekonomikas ministriju diskutē par ministrijas plānotajām pārmaiņām reģionālo biznesa inkubatoru finansējumā. Pastāv iespēja, ka budžets tiks samazināts par 4 miljoniem eiro. Kādu ietekmi uz vietēju uzņēmējdarbības vidi rada biznesa inkubators Jēkabpilī un vai tā pastāvēšana ir apdraudēta? To stāsta Vidus Daugavas televīzija. Jēkabpilī atrodas viens no 15 Latvijas biznesa inkubatoriem. 3,5 darbības gadu laikā kopā saņemti vairāk nekā 100 pieteikumi, un no tiem gandrīz puse bijusi inkubācijai. Šobrīd inkubatora atbalstu izmanto 22 aktīvi inkubācijas un 12 pirms inkubācijas perioda dalībnieki. Jēkabpils reģionam ir 11 pašvaldības. Tas ir tas mūsu reģions, kurš mums ir jāaptver. Jebkurai uzņēmējdarbības atbalsta programmai reģionā ir liela nozīme. Tieši tādēļ Latvijas pašvaldību savienība ierosina izveidot vēl divas inkubatora filiāles, jo viņuprāt šobrīd inkubatoru tīkla pārklājums nav pietiekams. Kā šis, tā arī citi pašvaldību savienības priekšlikumi var netikt realizēti, ja tiks īstenot ekonomikas ministrijas iecere samazināt biznesa inkubatoru budžetu par 4 miljoniem eiro. Ja šī nauda tiks noņemta, tad mēs nevarēsim runāt ne par šo pirms inkubācijas, prototipa, izstrādes stāstu, mēs nevarēsim runāt par iekārtu, grantu palielinājumu un absolūti izslēgt būs jautājums par apgrozāmo līdzekļu līdzfinansēšanu. Tāpat noteikti tad ir apdraudēta arī saldu un gulbenē inkubātoru filiāļu atvēršana. Jēkabpils biznesa inkubatorā skaidro, ka nav pamata satraukumam par inkubatoru pastāvēšanu, taču arī viņi ministrijas iecerēs sāredz riskus. Ne tik labi ir tas, ka izejvielām tiek samazināts, ir doma samazināt tātad intensitāti, tur varētu būt 30%. Latvijas pašvaldību savienībai jau izdevies pārliecināt ekonomikas ministriju nesamazināt biznesa inkubatoru finansējumu par 15 miljoniem eiro, kā tas bija plānots sākotnēji. Savienība pauž cerību, ka ministrija izvērtēs reģionālo inkubatoru pozitīvo ietekmi vietējās uzņēmējdarbības vides stiprināšanā un radīs iespēju saglabāt līdzšinējo finansējumu apjomu. Sandra Paegļkalne, Evelīna Elksnīte, Kaspars Daņeļevičs, Vidus Daugavas televīzija.
Jaunais augstskolu iekšējās pārvaldības modelis paredz, ka koledžas turpmāk neietilps augstāko izglītības iestāžu tipoloģijā. Šīs izmaiņas skars arī Liepājas jūrniecības koledžu, kuras direktors jau tagad paredz, ja tās stāsies spēkā, izglītības iestādē saruks audzēkņu skaits, un turpina kolēģi no Liepājas. Februāra vidu valdībā tika izskatīts augstskola iekšējās pārvaldības modelis, tajā norādīts, ka, lai paaugstinātu nozares starptautisko konkurētspēju, nepieciešami vairāki risinājumi, kas fokusējas trīs virzienos – pārvaldību, finansējums un cilvēku resursi. Izmaiņas skars arī koledžus, kas Latvijā atšķirībā no citām Eiropas valstīm vienlaikus ir gan profesionālās izglītības, gan arī augstākās izglītības institūcijas. Sakuma stādītāja tipoloģija, kas bija paredzēta, koledžam būtu tā, ka jāsaglabā savu vietu augstskolu telpā. Tad jaunai tipoloģija, sakot, ka mēs parādīsimies tikai profesionālas izglītības likuma kontekstā, bet pats interesantākais ir, ka netiksim definēti, tad kura līmeņa programmai mēs piederam. Tad koledža palika tikai kā institūcija ar nosaukumu koledža, ar iespēju izvēlēties joprojām pirma līmeņa augstāko izglītību. Šajā modelī Vladimirs Dreimans saskata iespēju daļai koledžu akreditēties kā augstskolām, taču dažām piedāvāt palikt profesionālās izglītības augstākajā modelī. Pašreiz Liepājas jūrniecības koledžā mācās aptuveni 1100 audzēkņi, taču ja tiks nolemts samazināt koledžu status, skolas direktors paredz studējošo jauniešu skaita samazināšanos. Jaunieši, tad, kad viņi izvēla skolu, nevienmēr dod sevi atbildi uz to, tad, kuru profesiju viņi ir izvēlējuši, bet noteikti dot sev atbildi, uz kuru līmeni izglītību viņi pretendētu. Izglītības un zinātnes ministri Ilga Šuplinska gan esot teikusi, ka pašreiz vēl viss neesot līdz galam nolemts un katras koledžas situācija tikšot izvērtēta atsevišķi. Jūrniecības koledžā viesojās arī satiksmes ministrs Tālis Linkens, lai runātu par izglītības iestādes nozīmīgumu nākamo jūrnieku sagatavošanā. Valdība ir apstiprinājusi jaunu augstākās izglītības pārvaldības modeli, kas nosaka, ka dažādām mācību iestādēm savā starpā ir jāsadarbojās. Un es ļoti ceru, ka jūrniecības iestādes, tas ir Jūras akadēmija un Liepājas jūras koledža, atradīs to pareizo sadarbības modeli, lai neviens nebūtu zaudētājs, lai abi būtu ieguvēji. Mēs savu virzienu jau sen esam redzējuši, kā Liepājas jūrniecības akadēmija, bet kapacitāte šobrīd mums ir tāda, un principa pati profesija no mums prasa sagatavot cilvēkus, kuriem koledžas izglītība ir nepieciešama, bet ar to pašu laiku pietiekoša. Līdz šī gada 30. jūnijam atbildīgajām ministrijām un izglītības un zinātnes ministrē jāsagatavo un jāiesniedz ministru kabinetā informatīvo ziņojumu par turpmāku risinājumu saistībā ar koledžu status profesionālās izglītības iestāžu sistēmā, ievērojot attiecīgās nozares prasības un specifiku. Līva Miezaigars, Breču TV, Kurzeme. Lai arī deinstitucionalizācijas projekts Latvijā tuvojas noslēgumam, joprojām ir daudz neatbildētu jautājumu un uztraukumu nezināmā priekšā. Kurzemē šo procesu virza projekts Kurzeme visiem. Četras no Kurzemes pašvaldībām ir apņēmušās ieviest grupu dzīvokļus cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem. Kādi būs tie cilvēki, kas palīdzēs viņiem adaptēties jaunajā vidē un kā sokas ar šī pakalpojuma ieviešanu, Nīkrācē diskutēja iesaistīto pašvaldību pārstāvi. Vairāk stāsta Skrundas televīzija. Jā, viesistabu un trīs atsevišķas istabas. Daudz dzīvokļu māja Nīkrātas pagastā, kur plānots iekārtot grupu dzīvokļus cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem, ir celta 1967. Gadā. Šobrīd neapdzīvota un ir pēdīgā stāvoklī. Pašlaik norit darbs pie iepirkumiem, lai varētu sākt projektēšanu un būvniecību. Plānots, ka pēc renovācijas te būs iespēja dzīvot 14 cilvēkiem. Skrundas novads ir viena no četrām pašvaldībām Kurzemē, kura projektā Kurzeme visiem kā viena no pakalpojumiem izvēlējušās ieviest arī grupu dzīvokļus cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem, tā dodot iespēju kādam no dzīves institūcijā uzsākt pēc iespējas patstāvīgāku dzīvi. Lai arī gatavošanās šī pakalpojuma ieviešanai notiek jau ilgāku laiku, joprojām projekta vadītājiem tiek uzdoti daudz jautājumu. Projekts kā deinstitucionalizācijas projekts kopumā arī Latvijā ir pirmo reizi, tā kā mēs visi vēl mācamies, mēs taustamies, mēs mēģinām viens no otra
prasīt pieredzi, mācīties, mēs cenšamies izvērtēt to labāko. Kopā sanākšanas reizē galvenais saruna temats bija par sociālo mentoru piesaisti. Viņi palīdzēs cilvēkiem adaptēties sabiedrībā un jaunajā vidē. Diskusijas raisījās gan par mentoru atlasi, gan izglītošanu, gan atalgojumu, jo no tā būs atkarīgs, vai cilvēki vēlēsies darīt šo darbu. Saldus šobrīd ir pakalpojumu ieviešanā ticis vis tālāk. Grupu dzīvokļos jau notiek remonts, kuros dzīvot varēs sākt jau šī gada beigās. Mēs esam daudz domājuši par personālu arī. Tūlīt beigs sociālo rekrutētāju kurs. Ļoti bieži atšķirās tie priekšstati, un tikai labs cilvēks bieži vien ir par maz, lai atrastu pareizo pieeju un saskarsmu ar šādiem cilvēkiem. Plānots, ka kopā Skrundas, Kuldīgas, Saldus un Liepājas pašvaldībās no valsts sociālās aprūpes centriem grupu dzīvokļos varētu uzsākt dzīvi 35 cilvēki ar garīgu raksturu traucējumiem. Tas nav liels cipars, bet pret to, kā tas ir bijis līdz šim, tas, protams, ir atkal liels tāds solis uz priekšu. Projektu Kurzemi visiem atbalsta arī Eiropas sociālais fonds. Tas noslēgsies 2023. Gadā. Ieva Benefelde, Lāns Peršvits, Skrundas televīzija. Pēc 3 gadu pauzes Latvijā atgriežas Deivisa kausas, kuras sastāvā apvienot spēcīgākie Latvijas tenisisti. Kā jaunie sportisti gatavojas izšķirošajām spēlēm nedēļas izskaņā, tiekoties ar Ēģiptes valsts vienību, to devās noskaidrot Zemgales reģionālā televīzija. Deivisa kauss ir galvenās tenisa sacensības vīriešu izlasēm, ko organizē Starptautiskā tenisa federācija jau kopš 1900. Gada. Latvijas izlase, ka šajā turnīrā piedalās kopš 1993. Gada, pašlaik atrodas pasaules otrajā grupā. 6. un 7. Martā Nacionālajā tenisa centrā Lielupe, Jūrmalā, Latvijas valsts vienība tiksies ar Ēģiptes valsts vienību. Mēs jau trenējamies, sakot ar pagājušas nedēļas pirmdienu, un visi būtu gatavi. Šogad Latvijas valsts vienība ir savā spēcīgākajā sastāvā, kurā ir gan valsts pirmā rakete Ernests Gulbis, pieredzes bagātākie izlases spēlētāji Mārtiņš Poģus un Artūrs Lazdiņš, Vācijā uzaugušais Roberts Štrombachs, kā arī šī gada Austrālijas atklātā junior čempionāta pusfinālists Kārlis Ozoliņš. Ļoti labs. Es neesmu vinnējis turnīru jau ļoti ilgu laiku. Pēdējais labais turnīrs, kas nospēlē, bija Zviedrijā fināls, bet tas bija jau 2 gadu atpakaļ. Tā kā jebkuru uzvaru, jebkurā turnīrā daudz ko dod. Un es arī spēlēju ar katru maču ar vien labāk. Un jau no paša gada sākuma es ar katru nedēļu spēlēju ar vien labāk. Tā kā es iet uz labo pusi, beidzot. Arī Latvijas vīriešu tenisa otrā rakete Mārtiņš Poģus pauž apņēmību gaidāmajai izcīņai, tiekoties ar Ēģiptes valsts vienību. Nu, labs noskaņojums, bet sacensības citā formātā pa izlases, tā kā nedaudz savādāks ir nekā, kad pats pa sevim. Jau šobrīd valsts izlases dalībnieki aizvada treniņus tenisa centrā Lielupe, kur pēc nesen piedzīvotās rekonstrukcijas esošā infrastruktūra atbilst pasaules augstākajiem standartiem. Pretinieki ir nopietni. Nav nekāds šokē, jo viens ir 130. Pasaulē, otrs ir 300. Tā kā jāspēlē uz visu, ko vien var. Un tad redzēs, kā iznāks. Vērtējas viņas augsts, viņa labi tenisisti. Es otro numuru nepazīstu, bet ar pirmo numuru es spēlēju jau šogad. Pirmajā gada turnīrā es viņu vinnēju, bet mēs spēlējām ārā. Bija liels vējš un bija smags mačs. Es beigalā vinnēju, bet bija jocīgs mačs. Bet vērtējas viņas augsts. Tā kā būs, es domāju, būs labs kvalitatīvs mačs. Es pazīstu viņu otro numuru ļoti labi, viņš man tā kā draugs, mēs Vācijā kopā trenējāmies, un tāpēc, cik es no viņa sapratu, spēlēs arī viņš un pirmais, tie pārējie divi nemaz nespēlēs, un tāpēc, viņi ir labi spēlētāji, viņi noteikti cīnīsies, un es domāju, nebūs viegli. 3. martā Tirdzniecības centrā Spice norisinājās tikšanās ar Latvijas vīriešu tenisa izlasi, kurā ikvienam apmeklētājam un tenisa spēles cienītājam bija iespēja satikt Latvijas vīriešu tenisa izlases kapteini un izlasi pilnā tās sastāvā. Savus pretiniekus mūsu tenisisti uzzinās pēc oficiālās izlozes, kas notiks 5. martā, un pirmā spēle tiks aizvadīta jau 6. martā. Man liekas, tas ir ļoti nozīmīgi, kad mājās kad notiek tādi pasākumi, ja ir liela interese skatītājiem un arī spēlētājiem ļoti patīk spēlēt mājās. Federācijas kausa sievietēm, viņš baigi, es domāju, piesaistīs uzmanību tenisam Latvijā, un tāpēc arī
es ceru un es domāju, ka arī atnāks daudz cilvēku atbalstīt un es domāju, ka būs laba atmosfēra pēc ilga laika Latvijā Deviskos. Uģis Firsts un Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Kanālā RTV turpinājumā raidījums ikdiena, tur studijā jau mana kolēģi Santa Baumane. Labvakar, Santa, par kādiem tematiem šovakar stāstīsi? Sveiki, Solvita, sveicināti skatītāji! Šovakar raidījumā ikdiena dosimies lūkot, kā dzimst vēsturiskā sanatorijas ogrēka, kurā plānots attīstīt atpūtas kompleksu. Stāstīsim par biedrību ar sirdi delnā un cilvēkiem, kuri nesautīgi palīdz dzīvniekiem. Un dosimies uz Latvijas pierobežu, tur top jauns turismu piedāvājums 630 vērstis pilnas sajūtām. Tiekamies! Paldies, Sanda, par ieskatu raidījumā ikdiena. Pirms atvados vēl laika ziņas. Naktī pavasarā apmākušās debesis, galvenokārt valsts austrumos gaidāmas lietus pūtīs dienvidrietumu puses vējš līdz 7 metriem sekundē. Gaisa temperatūra plus 3 plus 5 grādi. Dienā valsts austrumos būs apmācies laiks, citviet uzspīdēs saule. Galvenokārt Latgalē un Kurzemē gaidāmas lietus, pūtīs rietumu dienvidrietumu puses vējš ar ātrumu līdz 8 metriem sekundē. Gaisa temperatūra dienā plus 3 plus 7 grādi un siltākā diena solos būt valsts vidienē. Turpmākajās dienās daļēji mākoņēns laiks, brīžam gaidāmas lietus, pūtīs lēns dienvidu dienvidu austrumu puses vējš. Gaisa temperatūra turpmākajās dienās no plus 3 līdz plus 8 grādi. Naktīs pārsvarā apmākušās debesis daudzviet gaidāmi arī nelieli nokrišķi un gaisa temperatūra turpmākajās naktīs būs no mīnus 1 līdz plus 4 grādiem. Šīs bija Latvijas ziņas. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Tiekamies jau atkal rīt.